tad mēs esam uzstādījuši jaunu līniju, kas ražo produktu skārtbūžās. Mums ļoti gribētos, lai šis produkts samazinātu beta. Produkts, kas tiek bildīts beta. Mums arī ļoti gribētos, lai šis būtu ļoti labs perspektīvas eksporta produkts, tādējādi uzlabojot ne tikai uzņēmumu finanses stāvokli, bet arī visas valsts. Ārējās tirdzniecības bilanses produkts tiek ražots jau pašā sākumā dizains ir unificēts, un pirmām kārtām viņu var droši tirgot visās Baltijas valstīs. Tālāk mūsu plāni ir Skandināvija un citi mūsu klienti vairāk kā 20 pasaules valstīs. Mērķa auditorija, tā kā mēs redzam, šis ir vājais alkoholiskais dzēriens, tātad gados jaunāks cilvēks, protams, vecumā, kad atņem likums, iegādāties dzērienus, tātad jaunieši.